bijāt pagājušajā reizē, kad mēs septembrī tikāmies. Prieks, ka tik daudz rokas paceļās. Es ceru, ka jūs atceraties, par ko mēs runājām. Mēs runājām un atklājām šo uzrunu, sēriju, ciklu. Mēs esam tie, un mēs iesākām ar ļoti svarīgu tēmu. Mēs esam tie, un jūs man palīdziet? Autentiskie. Jā, mēs esam aicināti dzīvot autentiskas, patiesas dzīves. Nevis liekuļojot, nevis tēlojot, bet patiesi dzīvot saskaņā ar to, kas mēs patiešām esam. Un es zinu, ka mums ir izdevies šajā mēnesī spērt soli tajā virzienā, lai mēs patiešām tā arī dzīvot. Un atcerieties, pirmkārt, mēs zinām, ka mūsu ticība ir autentiska, mēs ticam tam pašam Dievam, mēs ticam tādā pat veidā, kā ticēja agrīnās draudzes kristieši apustuļu darbos. Amen. Un mēs šo ticību dzīvojam autentiski arī attiecībā pret sevi. Un mēs apustuļu darbos redzam to, kā šo agrīnos kristiešu draudzi varēja dēvēt. Un viens no vārdiem, kādos to varēja dēvēt, bija atmoda. Tur vienmēr notika atmoda. Mēs lasām apustuļu darbos, nāk tūkstošiem cilvēku pie Kristus. Tamdēļ, ja mēs domājam par agrīniem kristiešiem, mēs varam teikt atmoda. Un arī šodien mēs esam atmodas vakarā, jo mēs ticam, ka nekas nav beidzies. Amen. Mēs ticam, ka nekas nav beidzies. Mēs ticam, ka tas pats Dievs, kas bija dzīves apustuļu darbos, viņš ir dzīves arī šodien, un apustuļu darbi turpinās. Kas jūs ticat, dosim Dievam godu un aplaudēsim. Amen. Halleluja. Man prieks, ka jūs esat dzīvi. Un apustuļu darbos otrajā nodaļā mēs lasām, kāds ir tas notikums, kas notiek šeit, ja jūs varētu uzlikt arī uz ekrāniem. Mēs redzam, ka apustuļu darbos daudz nāk pie ticības, un jau otrajā nodaļā mēs lasām, tanī dienā tiem pievienojās ap 3000 dvēseļu, un tie pastāvēja apustuļu mācībā, sadraudzībā, maizes laukšanā un lūkšanā. Un kas jūs esat daļa no atmodas vakara ģimenes, jūs zinat, ka visas šīs lietas mēs darām ar atmodas vakaros, vai ne? Apustuļu mācība, sadraudzība, maizes laušana vai kādreiz tā ar bulciņu vai cepumu laušana, vienalga, ko jūs arī vēlties, un lūkšana. Mēs to daram, jo mēs ticam, ka tas ir būtiski, tas ir svarīgi, bet jūs droši vien pamanījāt, ka esmu pasvītrojis šos vārdus, tie pastāvēja. Jo viņi pastāvēja tajā, tas nozīmē, ka viņi to turpināja darīt, un nedaudz vēlāk šajā pat nodaļā mēs redzam, ka ir rakstīts, ka diena no dienas viņi sanāca kopā, lai nodotos visām šīm lietām. Diena no dienas varētu teikt, ka viņi bija nodevušies tam, lai neatkāptos no šiem ieradumiem, lai neatkāptos no tā, kas viņiem bija dārgs. Viņi tam bija nodevušies. Agrīno draudzi arī definēja vārds nodošanās, un tamdēļ šodien mēs runāsim par otru svarīgo šo te definīciju tam, kas mēs esam. Jo mēs esam tie, un sakiet kopā ar mani, nodevušies. Mēs esam tie, kas mēs esam nodevušies. Mēs esam nodevušies Dievam. Mēs esam nodevušies tam, lai redzētu, kā tie sapņi, ko viņš ir ielicis mūsu sirdī, kā tie piepildās. Un ko nozīmē nodoties? Nodoties nozīmē intensīvi, arī aizrautīgi ar kaut ko nodarboties. Intensīvi, aizrautīgi ar kaut ko nodarboties. Šo svētdienu mācītājs minēja kādu citātu, kas skanēja aptuveni tā, ka bez entuziasma nekas nozīmīgs vēl pasaulē nav paveikts. Bez entuziasma nekas nozīmīgs vēl pasaulē nav paveikts. Un ziniet ko? Arī nodošanās bez entuziasma īsti nevar būt nodošanās, jo mums ir jābūt gataviem iedegties un uzmodināt sevī šo deksmi un aizrautību par to, par ko mēs esam nodevušies, par ko mēs atdodam būtībā savus dzīves, jo otrā nodošanās definīcija ir veltīt savu laiku vai vēl vairāk veltīt savu mūžu. Ka tu esi gatavs atdot ne tikai savu laiku, bet savu mūžu, savu būtību, to, kas tu esi, par ko tu stāvi, tu esi gatavs to nodot kādas lietas dēļ. Un mums piemēra, nodošanās piemēra nav tālu jāmeklē, lai gan tie ir atrodami visā pasaulē, vēsture ir pilna ar tiem, bet arī mūsu tautā Latvijā ir tik daudz brīnišķīgi piemēri. Tie piemēri sēž arī jums blakus, varbūt paprasa savu blakus sēdošajiem, tu esi nodošanās piemērs. Tie, kas jūs skatāties online, jūs arī paprasiet, ja jums istabā kāds sēž blakus vai tu esi patiesi nodošanās piemērs. Nu, pirmais varētu, kas man ienāca prātā runājot par nodošanos, bija lāčplēsis. Cik daudziem jums patīk lāčplēsis?
Tie no jums, kas uzreiz iedomājaties par alutiņu, jums varbūt mēs sarīkosim atsevišķu šito alkoholu atkarīgo, nezinu, klubiņu, kur jūs varat nākt kopā un cīnīties, jums vajag brīvību no tā. Bet lāčplēses ir Latvijas tautas drošsirdības simbols par šo personu, tēlu, kas it kā cīnījās par mūsu tautas brīvību. Tad mēs zinām arī kādu filmu, kas attēloja Latvijas vēsturē ļoti svarīgu un tādu iespaidīgu notikumu. Tas ir Sapņu komanda 1935. Gadā. Tie bija latviešu zēni, latviešu puikas, kas spēlēja basketbolu, un viņi noticēja sapnim, ka kādu dienu viņiem izdosies izcīnīt šo te basketbola pasaules čempionu titulu. Un lai gan visi bija pret viņu, pret viņiem, lai gan viņiem nebija visa tā, kas bija citām komandām, viņi bija nodevušies šim sapnim, šim mērķim, un jūs zinat to filmu, jūs zinat šo vēstures stāstu, ka viņiem izdevās. Pretēji visām cerībām viņiem izdevās, un tas apliecina mums nodošanās spēku. Bet šie piemēri nav tikai jāmeklē leģendās vai senos stāstos, arī mūsdienās tādu stāstu netrūkst. Un es gribētu padalīties ar vienu ļoti labu piemēru. Jūs varbūt esat dzirdējuši par šo puisi. Viņu vārds ir Jānis Nīmans. Viņš ir mūsu vienaudzis un viņš ir uzņēmuma īpašnieks. Viņš ir atklājis uzņēmumu, kurš saucas Autīn, un viņš ir kalējs uzņēmējs, un viņi nodarbojas ar to, ka viņi eksportē nažus un cirvjus pa visu pasauli, bet tas, ko jūs varbūt nezināt, ir, ka šie cirvi un naži ir ārkārtīgi dārgi un ārkārtīgi augstas kvalitātes. Un viņa stāsts ir pavisam interesants, ja jūs varat pameklēt vairāk informāciju par viņu. Varbūt, ka kāds jūs pazīstat, Jāni, neredz nevienu roku. Es redzu, vienu roku ir. Super. Tad tu varēsi pateikt, ka tā ir patiesība. Un tas stāsts ir tāds, ka viņš īsti nezināja, ko un kā viņš grib darīt. Viņš nebija domājis, ka kādreiz viņš būs kalējs, bet viņam bērnībā trūka nazis. Viņam nebija nazītes, un viņš nevarēja arī to iegādāties. Viņš nevarēja pie tā citādāk tikt kā vien, ja viņš pats to izveidot. Un tā nu viņš mēģināja izveidot nazi priekš sevis. Tas viņu ieintriģēja, tad viņš sāka YouTube skatīties visāda veida meisterklases pamācības, kā vajadzētu kalējiem strādāt. Viņš apmeklēja dažādas meisterklases, tad viņi ar draugiem eksperimentēja, improvizēja visāda veida un nonāca līdz tam, ka viņš ir viens no labākajiem kalējiem tātad pasaules līmenī un no visas pasaules cilvēki, īpaši no Amerikas Savienotajām valstīm, par lielām naudām ir gatavi pasūtīt no viņa šos darbus, ko viņš ir darinājis. Ļoti augsts kvalitātes darbs. Rīki. Un šajā intervijā viņš arī teica, ka mums vienkārši ir jānotic un jādara. Un man šķiet, ka tas ļoti labi runā par to, kas nodošanās ir, ka tu notic kaut kam, ka tu ierau kaut ko, tu saproti kaut ko, tu apņemies kaut ko, tad tev vienkārši ir jādara un nav atkāpšanās ceļa. Un tādā ziņā Jānis ir brīnišķīgs piemērs, bet šodien es gribu būt atklāts arī pats jūsu priekšā, un es īsi padalīšos visai cauršai mazajai uzrunai par cīņām, kurām es izgāju cauri kādu laiku jau atpakaļ, cenšoties tikt galā ar pornogrāfijas atkarību un tāpatās arī ar nepareizu attiecību stilu veidošanu ar meitenēm, kā arī motivāciju, kamdēļ es biju tajās. Un es parādīšu, kā šī nodošanās palīdzēja man tikt kārtībā ar savu iekšējo pasauli, tāpat arī aprecēt brīnišķīgāko meiteni pasaulē un dzīvot laimīgā laulībā. Bet es negribu runāt tikai par sevi un dalīties tikai no savas pieredzes. Es gribu dalīties arī no Daniela stāsta. Tie no jums, kas esat lasījuši Bībeli, jūs zinat par Danielu. Daniela grāmatā, un jūs varētu jau atvērt savās bībelītēs, mēs redzam stāstu par Danielu, un viņš bija nodevies Dievam līdz pat lauvas rīklei. Un mēs redzam, ka Bābeles ķēniņš Nebukadnēcers, tātad šīs grāmatas sākumā, Nebukadnēcers, kurš jau pēc vārda izklausās pēc traka cilvēka, ne? Ja jūs satiekat kādu, kur vārds ir Nebukadnēcers, jūs zinat, viņš iespējams ir loko. Viņš vienkārši varbūt ir aptracis cilvēks, un viņš arī bija tāds. Viņš iekaro Jeruzālemi, un tad viņš
nolēma, ka viņa cilvēkiem ir jāapiet visu šī tauta un jāatrod paši krutākie, paši atlētiskākie, gudrākie, apzinīgākie puiši visā tautā un jāved tos pie viņa, lai tie tiktu apmācīti un vēlāk kalpot viņam. Bet par viņu trakumu jūs vēl vēlāk nedaudz dzirdēsiet. Un tas arī notika. Un Daniels bija viens no šiem puišiem, kur tika izraudzīti tam. Un pastīsimies nedaudz viņa stāstā un paralēli arī manā stāstā, kā tad darbojās šie nodošanās principi. Un es zinu, ka tie būs par svētību visiem, kas mēs šodien klausāmies, un jūs varat arī tos pierakstīt. Un pirmais ir tas, ka nodošanās pieprasa apņēmību. Pasaka tam, kas tev sēž blakus, nodošanās pieprasa apņēmību. Ja jūs atvērāt savus bībelīs, tad Daniela grāmatas 1. Nodaļa 8. Patā mēs lasām, ka Daniels, tajā brīdī, kad viņš bija izrauts no savas drošās vietas, viņš savā sirdī cieši apņēmās neaptraipīt sevi. Viņš apņēmās neaptraipīt sevi, viņš saprata, kas viņu sagaida. Viņš varbūt nezināja pilnīgi visu, un mēs arī nezinām savā dzīvē visu, kas mums stāv priekšā, bet viņš saprata, ka viņš ir novilkt kādas sarkanās līnijas, viņš ir novilkt kādas konkrētas lietas apņemties savā sirdī, kurām viņš neļaus sagānīt savu dvēseli. Un tātad pirmais ir lēmums vai izvēle. Arī mums katram ir jāizdara izvēle. Un jāpieņem šis lēmums, es gribu pasargāt sevi vai es gribu nodoties kaut kam, tas ir pirmais solis, apņemties kaut ko. Un tāpat arī manā dzīvē tas tāpat izskatījās, kad es piedzīvoju Jēzu par savu kungu, es sapratu, ka tas veids, kā es iepriekš biju komunicējis ar meitenēm, iespējams vairāk tas bija ārpus draudzes, ka tas nav veids, kas pagodina Dievu. Un es sapratu, ka man kaut kas ir jāmaina savā dzīvē un tāpat arī jātiek galā ar šo pornogrāfijas atkarību. Un tas bija mans pirmais solis, ko es arī paldies Dievam spēru. Bet lai mēs gūtu panākumus mūsu raksturu stingrībai, ir jābūt svarīgākai par mūsu rīcības ātrumu. Jo ir daudz cilvēku, kas ātri kaut ko izdomā, kas ātri kaut ko apņemās, un nākamajā dienā viņi apņemās kaut ko citu un aizmirsuši par to, kādu apņemšanos viņi darīja iepriekš. Tamdēļ svarīgi ir, lai mēs attīstam stipru raksturu savās dvēselēs, lai to, ko mēs apņemamies, mēs varētu arī izdarīt, lai mēs varētu arī dzīvot saskaņā ar to ne tikai šajā brīdī, bet arī rītdien. Cik daudz jūs zinat, kad viens ir ka mēs dzirdam svētdienā vai atmodas vakarā vārdu, mēs esam sajūsmināti par to, bet kaut kas cits ir nākamajā dienā piecelties, iet uz darbu un skolu un dzīvot saskaņā ar to, ko esam lūguši. Tā ir cita lieta, un tamdēļ mums vajag attīstīt šādu stipru raksturu mūsu sirdīs, lai mēs varam dzīvot saskaņā ar to. Otrais punkts ir tas, ka Daniela nodošanās pieprasa rīcību. Mēs sākam ar to, ka mēs apņemamies savā sirdī, bet tas nedrīkst tur palikt. Mums ir šai apņemšanai. Tātad nākamajam solim ir jābūt tam, kas sako rīcība. Šajā pat 8. Pantā mēs lasām, ka viņš apņēmā savā sirdī un tādēļ viņš lūdza galvenieku priekšniekam nespiest viņu aptraipīt sevi. Es gribu, lai mēs saprotam, ka apņemšanās pati par sevi vēl nav nodošanās. Apņemšanās plus konstanta rīcība ilgāka laika posma garumā, tā jau gan ir nodošanās, jo nodošanās pierādījums ir laiks. Tāpēc jāsaka meitenes, ja kāds puisis varbūt ir noskatījis jūs, bet viņš nav gatavs nedaudz aizliegt sevi, nav gatavs pagaidīt līdz īstajam laikam, tad viņš nav nodevies jums, viņš ir nodevies sev un savu iegribu apmierināšanai. Tamdēļ apņemties kaut ko mēs varam emocionālā uzplūdumā, bet nodoties kaut kam, lai mēs varētu to izdarīt, ir vajadzīgs raksturs. Un varbūt kādi cilvēki mūsu vidū saka, nē, nu es jau neesmu tāds stiprā rakstura cilvēks, tie ir citi, es vienkārši esmu tāds, nu, kā jūras zāle, bet tā tam nav jābūt. Mēs visi varam attīstīt arī savu raksturu, strādāt pie savas raksturas, pie šīs gribas spēka un varbūt sākt ar maziem solīšiem, bet beigās mēs varam nonākt vietā, kad arī mūsu raksturs ir spēcīgs un stiprs un mēs varam pastāvēt. Un šajā laikā dzīvojot šajā sameitātajā sabiedrībā, mums ir nepieciešams raksturs, uz kuru Dievs var paļauties un mēs paši arī. Un es gribu, lai jūs ievērojat, ka vārdā apņemties tieši pa vidu šim vārdam ir vārds ņemt. Kad mēs tikai apņemamies kaut ko, tas vēl aizvien ir par mums pašiem. Es to izdarīšu, man to vajag un tamlīdzīgi. Bet ja mēs sakam nodošanās jau ir par došanu, kad mēs sakam, es atdodu savu dzīvi, es atdodu to, kas ir mans, es atdodu savus vēlmes, savu laiku, lai kaut kas lielāks par mani notiktu. Un es ticu.
Es ticu, ka Dievs saka, ka ir laiks arī mūsu paudzei. Ir laiks katram no mums aizmirst par to, ka mums ir jāgaida brīdis, kad visas zaļās gaismas visur degs, ka mums ir jāaizmirst par to, ka mums iesim un sāksim kaut ko darīt tikai tad, kad mēs jutīsimies patiešām gatavi. Jo Dievs saka, ir laiks spērt pirmos soļus. Ir laiks spērt tos ticības soļus, kurus varbūt kādu laiku tu nevarēji sadūšoties spērt. Dievs saka, ir laiks tev rīkoties ticībā. Un rīkoties ticībā vienmēr nenozīmē tikai nākt uz draudzi. Rīkoties ticībā nozīmē iet uz to augstskolu, kur tev vajadzīgs mācīties, iet un uzsākt attiecības ar cilvēkiem, kur tev nepieciešams uzsākt attiecības. Un dažādi citas sfēras mēs varētu runāt. Es ticu, ka Dievs saka, ka ir laiks. Un vai jūs zinājāt, ka pat alpīnisti saka, ka viss, kas mums ir vajadzīgs dzīvošanai, mēs to varam nēsāt sev uz muguras. Mums ir vajadzīgs ēdiens, apģērbs un kaut kāda pajumta. Tas ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Vai tev tas ir? Jā, tev tas ir. Tev ir viss, kas ir vajadzīgs dzīvošanai, plus Dievs ir tavā pusē. Tamdēļ ir īstais laiks pārstāj baidīties, pārstāj gaidīt, pārstāj šaubīties. Ja Dievs ir klauvējis pie tavas sirds durvīm, ir laiks rīkoties. Un šis ir tavs laiks. Pasaka kādam tev blakus, šis ir tavs laiks. Kad es apņēmos arī tik galā ar šo savu prātu, attīrīt to, man bija arī rīcības plāns. Un es sapratu, ka pirmkārt man ir jāsakau šī pornogrāfijas atkarība, ko paldies Dievam es izdarīju. Otrakārt es sapratu, ka man ir jāsāk meklēt Dievu un viņa dziedinošais spēks savā dvēselē. Treškārt man ir jāpārtrauc flirtēt ar meitenēm. Un ceturtais punkts bija tas, ka man bija jāievēro distance uz kādu laiku ar simpātiskām meitenēm vai meitenēm, kuras izrādīja man kaut kādas simpātijas. Un tādēļ man varbūt jāatvainojas kādām no jums dāmas, kas vienkārši bijāt laipnas pret mani. Un es varbūt biju nevisai laipns pret jums tajā laikā, es to darīju priekš sevis, lai pasargātu sevi, lai tiktu galā ar savu galvu un lai es varētu dzīvot un kalpot Dievam, nebaidoties par visādu veidu citām lietām. Nākamais punkts ir ļoti, ļoti būtisks, ko mēs bieži gribam, lai tas tāds nebūtu, bet nodošanās kaut ko maksā. Ja tu patiešām gribi kaut kam nodoties, un es zinu, ka daudz no jums, kas esat nodevušies tiem sapņiem jau tagad, un jūs esat Latvijas veiksmes stāsti, jūs zinat, ka tas kaut ko maksā. Tas maksā ļoti daudz, bet nodošanās kaut ko maksā. Daniela nodošanās cena bija tas, ka viņam bija jāatsakās no ķēniņa dzērieniem, ēdieniem, kas noteikti bija daudz kaut kas labāks, nekā viņš pats varēja savā prastajā virtuvē pagatavot sev. Viņam bija jāatsakās no kaut kādām attiecībām ar līdzcilvēkiem, kas gribēja viņu pamudināt uz negatīvām lietām, pamudināt viņu un vilkt viņu prom no tā, kas viņam patiešām bija svarīgs. Viņam bija arī jāatsakās klanīties elku tēlu priekšā. Viņš būtībā riskēja ar savu labbūšanu, ar savu statusu un pat ar savu dzīvību. Un Daniels ar saviem principiem, Daniels ar savu stipro nostāju un nodošanos Dievam, viņš bija kā skabarga pēcpusē daudziem cilvēkiem, kas bija viņam apkārt. Un es gribu teikt, ka kristietība patiesa kristietība nav pūkaina kristietība. Tamdēļ, ja tu nesaskaries ar to, ka tu kādiem cilvēkiem šieti, un viņi tev to dara zinām, ka tu esi nedaudz kā skabarga, tad varbūt tu īsti nedzīvo patiesa kristiešu dzīvi, un tev ir jānožēlo savu grēku un jāsaka, Dievs, palīdz man būt patiesam tevis sekotājiem, lai es dzīvoju, neizejot uz nekādu veidu kompromisu savā dzīvē. Agrāk vai vēlāk arī jāsaka, tu kaut kam nododies, tu piedzīvos brīžus, kad tu jautāsi pats sev. Un varbūt, ka pat mūsu zālē kādi jūs tagad sēž un tieši to domājat pie sevis. Kāpēc es vispār to daru? Kāpēc vispār kāds izvēlas tā dzīvot? Kāpēc vispār kāds par to priecātos, ka tu vari tā dzīvot? Un tie ir brīži, kad mums ir jāatrod šī iekšējā Dieva balss mūsu sirdīs, kas mums saka celies, un spīd, tas ir tā vērts. Es esmu dzīvs, es esmu ar tevi, es turu tevi savās rokās. Tas ir brīdis, ka mums jāļauj šai iekšējai balsī mums atgādināt par to, ka Dievs jau ir bijis uzticams līdz šim. Viņš nav mūsu pamets un viņš mūs aizvedīs līdz galam. Ja pat ir smagi, ja pat ir grūti, un ziniet, arī kāpjot kalnu virsotnēs, vai iespējams, ka brīžiem nav viegli, nav patīkami, bet ja tu nepadodies, tu zini, ka tu sasniegsi virsotni. Vai tu dzirdi šo Dievu balsi tavā sirdī? Vai tu esi savienojies ar Dievu balsi, kas uz tevi runā un tevi ceļ un tevi iedrošina? Nestaigā viens, tu nedrīkst būt viens, tev ir jāieklausā šajā balsī. Un tamdēļ otrais punkts ir,
ka Daniela, par Daniela nodošanās līdzdalībniekiem. Par Daniela nodošanās līdzdalībniekiem. Jo fakts ir tāds, ka mēs vieni paši nevaram. Mēs neesam radīti, lai dzīvotu vieni. Un ja mēs vieni paši gribēsim par kaut ko cīnīties, mēs visdrīzāk salūzīsim. Iespējams, ka neviens no mums nav tik stiprs, tamdēļ mums ir vajadzīgi cilvēki mums apkārt. Un Daniela stāstā mēs redzam, ka Nebukadnecers nosapņoja kaut kādu traku sapni. Jums ir bijis kāds traks sapnis, varbūt jūs pārēdāties kaut ko vakarā un tad visu nakti murgojāt. Un no rīta piecerieties un domājat, wow, tā bija zīme, vai jūs esat gatavi kaut kādas radikālas izmaiņas veikt savā dzīvē tikai tamdēļ, ka pavēl ēdāt burgers. Un varbūt kaut kas līdzīgs notika ar Nebukadnecer. Viņš pieceļās no rīta un viņa gudrie cilvēki nevar izskaidrot viņa sapņus. Un viņš saka, nu tad, lai visi gudrie, visi apzinīgie mūsu tautā mirst, es gribu redzēt viņu galvas. Un Daniels par to padzirdējis, jo tas apdraudēja arī viņu. Otrajā pantā, 17. Tad otrajā nodaļā, 17. pantā mēs redzam, ka Daniels, kad viņš to bija dzirdējis, viņš gāja savā namā un pastāstīja to saviem biedriem, lai tie izlūktos no Dieva žēlastību šī noslēpumā. Viņi tā arī darīja un Dievs devu viņiem gudrību un viņi izglāba ne tikai sevi, bet arī tos cilvēkus, kas bija viņiem apkārt. Un tas, ko es gribu teikt, ir, ja mēs gribam patiešām nodoties Dievam, ja mēs gribam patiešām nodoties tiem sapņiem, ko viņš ielicis mūsu sirdī, tad mums ir jāielien sevi ar cilvēkiem, kas mums būs par celšanu, kas būs tie, kas mūs pieskatīs, arī brīžos, kad mūsu kāji paslīdēs, kad mēs gribēsim sākt spēlēties ar grēku, sākt spēlēties ar to, ka mēs pārkāpt kādas Dieva gribas likums, mums ir vajadzīgi cilvēki, kas ir spējīgi un kam ir dot atļauju pateikt mums un brīdināt mūs, un mums ir vajadzīgi cilvēki, kas mūs pamudinās stāties pretī mūsu Goliātiem. Es nezinu, vai tu esi zini un apzinies, kur ir tava Goliāta, no kuriem tu tagad baidies, kur ir iebiedējuši tevi, kas grib tevi apturēt, bet tev ir jābūt tādiem draugiem, kas saka, tu to vari, un Dievs ir ar tevi, un pat tad, kad man pašam ir bail, man ir cilvēki līdzās, kas saka, tev izdosies, tāpēc Jāies pretīm saviem ienaidniekiem. Jautājums ir, vai tev ir tādi draugi? Vai tev ir tādi līdzcilvēki? Un tas ir viens no iemesliem, kamdēļ arī mūsu draudzē un atmodas vakar ģimenē mums ir mazās grupas. Mēs nākam kopā regulāri, lai celtos Dievu vārdā, lai mēs augtu ticībā un lai mēs iedrošinātu viens otru. Un šajā mēnesī mēs esam apņēmušies lielākā daļa grupas tikties katru nedēļu, ja tas būs iespējams, tikties katru nedēļu, lai tā intensīvi strādātu pie savām attiecībām ar Dievu. Jautājums, vai tev ir arī tāda grupa, ja nav, tad šajā vakarā var tādu atrast. Otrakārt, viņam bija līdzdalībnieki cilvēki, bet bija līdzdalībnieks arī Dievs. Un Dievs ir nodevies par tevi. Dievs ir nodevies darboties tavā labā. Viņš ir pilnībā nodevies tavā labā. Brīdī, kad arī mēs nododamies pilnībā viņa labā, tas ir brīdis, kad viņa svētība dažādos veidos var līt par mūsu dzīvi. Jo Dievs ir pilnībā nodevies par tevi. Pilnībā, pasakādam, Dievs ir nodevies par tevi pilnībā. Pilnībā, tu neesi viens. Bet svarīgi ir saprast, ka lai gan Dievs ir ar tevi un Dievs ir nodevies tavā labā, mūsu svētības ceļš nevienmēr vedīs tikai uz priekšu vai tikai uz augšu. Nu, iedomāsimies, ka mēs kāpjam kalnā. Tu kāp augstā virsotnē un tu kādu laiku eji un ceļš ir pavēries un lai gan nav viegli, tu turpini iet un tad pēkšņi priekšā ir šķērslis. Kādreiz nākas iet arī uz sānu mainīt kaut kādu virzienu, atkāpties uz atpakaļ un atrast jaunu ceļu. Un ziniet, Dievs ir apsolījis, ka viņš mums atvērs durvis, ka viņš radīs ceļu, bet tas nevienmēr vada tikai uz priekšu un tikai uz augšu. Ir reizēm, kad ir jāsaka, Dievs, es nesaprotu kā, es zinu, ka man tur ir jānonāk, bet es sekošu tava gara vadībai, es sekošu svētā gara balsī. Ja tu teiksi, lai es eju tur, lai gan tas nav man sapņu virzienā, es tev paklausīšu, jo tu esi kungs un es sekoju tev. Amen, paldies. Dievs ir nodevies tev. Un tātad pēdējais punkts ir tas, ka nodošanās, tā ir nodošanās, lai arī ko tas maksātu. Un kad es domāju, pārdomāju, kas tad ir šī nodošanās un kā tas izpaužas katru mūsu dzīvē, es nonācu vietā, kad es pie sevis domāju, un varbūt arī jūs tagad to domājat, vai vispār cilvēku dzīvē ir kaut kas, kur mums vajadzētu nodoties, lai tur vai kas, lai ko arī tas maksātu. Es domāju par tiem sapņiem, par redzējumu, ko Dievs ir ielicis manā sirdī. Un es sapratu, ka es nu, tā pa,
tā pa īstam nevaru teikt, ka es par to esmu pilnībā nodevies, lai tur vai kas, lai kas arī maksātu. Lai ko arī tas maksātu. Un es sapratu, ka ir tikai viens, par ko mēs varam tā teikt. Un tas ir Jēzus Kristus. Viņš ir vienīgais, kurš ir cienīgs. Viņš ir vienīgais, kādēļ mēs varētu teikt. Un tā arī dzīvot, ka mēs esam pilnībā nodevušies viņam, lai ko arī tas maksātu. Un tas bija tas, ko piedzīvoja Daniels. 6. nodaļā, 10. pantā mēs lasām, ka šis Nebukadnecers ir izveidojis savu zelta tēlu. Un viņš saka, ka ja kāds pielūgs kādu citu dievu un nezemosies šī tēla priekšā, tad viņš tiks iemests lauva bedrē. Un Daniels to dzirdot 10. pantā, tie, kas esat atvēruši bībeles, varat lasīt kopā ar mani, tur ir rakstīts, ka Daniels to dzirdot gāja savā namā, kur viņam bija augšistabā pret Jeruzālemi vērsti un atvērti logi. Viņam vienmēr bija atvērti logi pret to svēto vietu, pret svētāko vietu, lai viņš dzirdētu no Dieva un varētu viņam paklausīt. Un kur viņš nometās 3 reizes dienā ceļos, pielūdza un slavēja savu Dievu, kā viņš to visu laiku kārtīgi bija darījis. Viņš bija nodevies tam. Tāpēc vienalga, kas arī notika apkārt, tas nemainīja to, kas notika viņā. Viņš zināja, kas viņam bija svarīgākais. Viņa svarīgākā lieta viņa dzīvē nebija viņa paša dzīvība, nebija viņa paša reputācija, nebija viņa tituls, nebija tas, ko citi cilvēki saka vai citi aplaudē viņam. Viņš zināja, ka pats svarīgākais viņa dzīvē ir viņa dzīvais Dievs. Tamdēļ, ja pat viņam būtu jāmirst, viņš gribēja līdz pat lauvas rīk, lai paklausīt un kalpot Dievam. Viņš tā bija apņēmies un viņš bija nodevies tam. Arī dzīvības draudos viņš neatkāpās no savas nodošanās Dievam. Un tajā brīdī, kad šie skauģi, tie, kas viņa nelabvēļ, ielauzās viņa istabā un satvēra viņu un aizved viņu pie Nebukadnecera un viņš tika iemests šajā lauva bedrē, tad mēs lasām, ka Dievs šīs lauvas, plēsīgās lauvas padarīja par mājas kaķīšiem. Tie neko nevarēja viņam nodarīt. Mēs iedomājamies, ka Daniels tur kaut kur guļ starp lauvām, kā mēs visi arī gribētu, un pajā viņa galvas tamdēļ, ka tās lauvas neko nespēja viņam nodarīt. Un es gribu teikt tev, draugs. Un tas ir patiešām, es ticu, ka tas ir kaut kas, ko Dievs šodien saka mums. Ka ja tu nodosies Dievam, tu paklausīsi viņam, ja pat kaut kādas lietas nāks pret tevi, kas gribēs tevi iznīcināt, Dievs tev to vērsīs par labu. Tas ir Dieva apsolījums. Katrs ierods, kas vērs pret tevi, tas izgāzīsies. Un tas, tie uzbrukumi, ar kuriem tu saskārsies, Dievs to galu beigās vērsīs tev par labu. Un mums tas ir jāpieņem. Mēs nedrīkstam dzīvot bailēs, jo Dievs ir ar mums. Tāpat kā viņš palīdzēja Danielam, viņš palīdzēs arī tev. Un Daniels stāsta lieliski ilustrē to, kādai būtu jāizskatās mūsu dzīvei. Varbūt ne visi mēs varam 3 reizes dienā notupties uz ceļiem. Iespējams, ka kādiem no jums uzreiz būtu ceļu problēmas. Bet tas, ka mēs varam dzīvot ar tādu nodošanās Dievam, tas gan ir fakts. Kā viņš dzīvoja tajā laikā, tā ir 21. Gadsimtā, es ticu, ka tas ir iespējams. Un es zinu, ka tavā sirdī tagad pukst, viņa strauji pukst sakot, jā. Es esmu tam radīts, es esmu tam radīta. Es arī gribu tā dzīvot. Ja šodien es vēl neesmu tajā vietā, es rīt tur būšu, jo Dievs man ir aicinājis un viņš ir ar mani. Es gribētu noslēgt arī ar kādu brīnišķīgu iedvesmojošu stāstu, un tas ir par Edu Viesturu. Un viņš ir latviešu izcelsmes amerikāņu alpīnists un rakstnieks Edmunds Viesturs. Viņš ir pirmais amerikānis un 12. Cilvēks pasaulē, kurš uzkāps visās 14 virsotnēs, kas ir augstāks par 8000 metriem. Un tikai 5. Kāpējs, kas to paveicis bez skābekļa maskas. Un viņam ir šis teiciens, kas tā kā simbolizē to, par ko viņš stāv, un arī grāmata ir tieši tādā vārdā nosaukta, kur šis nosaukums ir tāds, nav īsts ceļu. Līdz virsotnei. Līdz virsotnei nav īsts ceļu. Nav īsāko ceļu līdz tai virsotnei, kur tu vēlies nonākt. Un kādā intervijā viņš dalījās par kādu virsotni, kuru viņš bija iekarojis, virsotni, kuru viņš bija sasniedzis. Un šī virsotne saucās Annapurna, tā ir Himalaja kalna viena no virsotnēm. Un interesanti, ka viņš stāstīja, ka tas, lai kāds varētu sākt, iekarot vai uzkāpt augstajos kalnos un to virsotnēs.
Tas ir iespējams tikai tad, ja viņš pirms tam ir pievērējis mazākus kalnus un nonācis mazākās virsotnēs. Un tieši par šo atsevišķo virsotni Anna Pūna, viņš stāstīja, ka tāsot ļoti bīstam, ka tur ir ļoti daudz un bieži patiesībā cilvēki, kas uzdrīkstas, tur censties nonākt, ka viņi kādreiz pazaudē savu dzīvību. Un tad viņš teica tā ļoti interesantu teikumu. Viņš teica, tā ka viņš bija jau sasniedz šo virsotni, pēc tam intervijā viņš saka, kad es to virsotni ar trešo paņēmienu, trešo mēģinājumu tikai varēju sasniegt, tikai tamdēļ, ka man bija 30 gadu pieredze sasniedzot dažādas citas virsotnes. Tikai tamdēļ man izdevās sveikam un veselam to izdarīt un atgriezties. Mēs zinām, kas ir tā vieta, kur Dievs mūs aicina, kas ir tuvība ar viņu, kas ir patiesībā pats dārgākais šajā pasaulē. Bet tāpat ir arī tie sapņi, tas aicinājums, kas Dievam ir priekš katru no mums. Un varbūt mēs to redzam skaidri, varbūt ne tik ļoti skaidri. Bet ja mēs tagad nedzīvosim nodevušies viņam, ja mēs tagad nedzīvosim domājot par to sapni, redzot šo vīziju, mēs nedzīvosim uzticīgi viņam, tad iespējams, ka mēs nekad nenonāksim tur, jo mēs nebūsim sasnieguši tās mazās virsotnes, kuras Dievs ir sagatavojis mums pa ceļam. Līdzīgi kā šis alpinists Ecs, arī mūsu ticības ceļā. Mums ir jābūt gataviem nesacerēties tikai par vienu lielo virsotni, kur viss mums aplaudētu. Bet arī brīžos, kad varbūt par to žurnālos nerakst, ka kāds mums neaplaudē, kad neviens arī to neredz, vai redz līdzīgi kā Daniels to darīja. Un līdzīgi kā es cīnījos ar savām iekšējām problēmām, līdz es pilnībā varēju no tā tikt vaļā. Mums ir jābūt gataviem teikt, Dievs, es nododos Tev. Es ne tikai apņemos Tev kalpot, es ne tikai apņemos Tev dzīvot, bet es nododu savu dzīvi Tev. Jo Tu esi pats svarīgākais. Un es gribu, lai tas, kam Tu mani aicinājis, tas, ko Tu esi paredzējis manā dzīvē, lai tas piepildās. Bet vienīgais veids, kā tas var piepildīties, ir nevis, ja mēs tieksimies pēc saviem sapņiem, bet gan mēs dzīsimies pēc mūsu sapņu devēja Dievu. Un uz to šodien aicinu, uz tic, ka Dievs to pašrunā arī tavā sirdī.